Re, viss ēters ir te! Un vēl mums ir sagatavots kāds stāsts, kurā gribam atgādināt to, ka nu, tikai slazdos peļu vai citos mēdz būt sieriņš pa velti. Jā, un ir ļoti jādomā līdz tam, kā tā vieglā peļņa var rezultēties diezgan nepatīkamā pieredzē. Nopelnīt pāris simtus eiro, praktiski neko nedarot, nu, vai nebūtu jauki, vai ne? Vienīgais, kas jādara, jāsagaida savā kontā, ienākam vismaz pāris tūkstošus eiro, un pēc tam šī summa vai nu ir jāpārskaita tālāk, vai arī jāizņem no bankomāta un jānodot kādai noteiktai personai. Šis ir viens no izplatītākajiem veidiem, kā cilvēks iespējams pašam to nezinot kļūst par tā saucamo naudas mūli. Naudas mūļi ir dažādu krāpšanu schēmu redzamākā daļa. Par šīm nosaukuma šķietam nevainīgiem darbībām viņam draud pat krimināla atbildība. Bet kā nekļūt par naudas mūli? Skatieties Ulda Birziņa sižetā. Naudas mūļi ir cilvēki, kur apzināti vai neapzināti iesaistās noziedzīgi iegūt naudas līdzekļu pārvietošanā ar savu bankas kontu palīdzību. Tomēr jāapzinās, ka nezināšana neatbrīvo no atbildības, un šādai rīcībai var būt ļoti nopietnas sekas, proti var iestāties krimināla atbildība. Krāpnieks izkrāp no kāda cilvēka naudu dažādos veidos, phishing, smishing un līdzīgi tie krāpšanas veidi, un tad šo izkrāpto naudu krāpniekam jādabona sev. Viņam ir nepieciešams starpnieks, kurš tad caur savu kontu šo naudu ir nosīt gatavs pārskaitīt vai izņemt ārā skaidrā naudā un krāpniekam iedot. Ja, tāpēc krāpniekiem vajadzīgi šie naudas mūļi. Par šo naudas nodošanu mūlis saņem komisijas maksu visbiežāk 100 līdz 300 eiro apmērā. Parasti naudas summas, kas jāpārskaita uz krāpnieku kontu, ir 1000 līdz 10 000 eiro. Lielākā daļa šo te schēmu dalībnieku, ja to naudas mūļu, ir jaunieši. Tātad viņi vai nu tiek uzrunāti ar sociālo tīklu palīdzību, vai kādās saziņas vietnēs, WhatsApp, Telegram un tam līdzīgi, vai viņi ieraugā reklāmas par iespējām viegli nopelnīt. Reizēm cilvēki kļūst par naudas mūļiem, atsaucoties it kā uz darba sludinājumiem. Darba līgums, protams, netiks slēgts, bet šo piedāvāto amatu krāpnieku nosauc piemēram par naudas aģentu. Viltus darba piedāvājumi ļoti bieži ir varbūt pat paši. Ir kāds redzējis jā, internetā, ka tev piedāvā ātru peļņu, nav vajadzīgs nekādas zināšanas prasmes, jā, tikai vai konta numuru un bankas karti. Vai tas notiek arī pat uz ielas, jā, vai caur draugiem, jā, vai caur sociālajiem tīkliem, vienkārši kā reklāmas. Sekas šādai darbībai var būt brīvības atņemšana, naudas sots vai piespiedu darbs. Vēl jāņem vērā, ka nākotnē sodāmība var liekt ieņemt noteiktus amatus. Tādējādi viena neveiksmīga darbība ar savu bankas kontu jaunībā var likt izjust sekas visu atlikušo mūžu. Iespēja tikt pieķertam ir salīdzinoši liela, un tieši naudas mūļi ir pirmie, par kuriem interesi izrādīs policija, izmeklējot noziedzīgās schēmas. Viņa kopumā ir diezgan redzama noziedzīgas schēmas daļa, jo bankas seko līdzi savu klientu darījumiem. Ja pēkšņi bankas klienta kontā sāk parādīties kaut kāda netipiska naudas summa vai kaut kādi darījumi, kas šim klientam un šim nav bijuši raksturīgi, tajā brīdī arī banka attiecīgi sāk reaģēt, sāk uzdot jautājumus vai arī tā kā vienkārši iesaldē bankas kontu un tajā esošos līdzekļus. Ja tomēr kādā brīdī cilvēks saprot, ka viņš neapzināti ir kļūst par naudas mūli, tad pareizākā rīcība būtu pašam vērsties pie atbildīgām instancēm. Nav tā, ka policija klauvēs pie durvīm nākamajā dienā pēc pārkāpuma izdarīšanas. Schēma var tikt atklāta arī krietni vēlāk. Pirmā lieta ir noteikti informēt banku, ka ir notikušas šādas darbības, lai viņai būtu laiks reaģēt un paspēt vēl apturēt kādas maksājumas, kas nav apturētas. Un otra lieta, katrā ziņā ir jāvērš pašam labprātīgi, laicīgi likuma sargājošās iestādēs, lai viņus informētu, ka ir bijuši šādi gadījumi, ka ir bijuši šāda dalība šādās schēmās, jo tur noteikti ir attiecīgi paredzēti nu, mīkstināti soļi un mīkstināti sekas. Eksperti aicina cilvēks neatsaukties piedāvājumiem, kuros tiek sūlīta viegla peļņa par nekā nedarīšanu un nenodot trešajām personām savu bankas karšu un kontu informāciju. Jaunieši vecāki tiek aicināti pārrunāt šos jautājumus ar savām atvasēm, lai jau laicīgi novērst iespējamību, ka jūsu bērns iesaistās šādos darījumos. Ulds Birziņš, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.